Tātad labdien visiem. Vārdu man gan vairāk kārt jau Ivars minēja, bet esmu Sarmīte Rūtiņa Rūtenberga, darba inspekcijas darba aizsardzības nodaļas vecākā eksperta. Mans uzdevums šodien ir pastāstīt par pārbaužu rezultātiem, tas, ko Valsts darba inspekcija ir konstatējis transporta nozarē, biežāk sastopamiem nelaimes gadījumiem un aktuālākajām problēmām. Ja man kopumā jāraksturo transporta nozare, tad man ir jāsaka, ka tā ir diezgan stabila nozare. Nevar grūti izšķirties stabila slikta vai stabila laba nozare, bet samērā stabila gan vērtējot no pārbaužu biežuma, gan no pārkāpuma viedokļa, gan arī, diemžēl, no nelaimes gadījuma viedokļa. Tātad, kā jūs redzat šajā grafikā, tad pārbaužu skaits svārstās ar 500 un nedaudz vairāk, Un izceļas viens gads, tas ir 2013. Gads, kad mums bija tematiskā pārbauda transporta un uzglabāšanas nozarē, un tad mēs veicām vēl papildus 200 pārbaudas tieši transporta nozarē ar mērķi pārbaudīt šo prasību ievērošanu. Līdz ar to šis gads vairāk izceļās, bet tā tie ir aptuveni 5% no visa Valsts darba inspekcijas veikto pārbaužu skaita tieši transporta nozarē tiek veikti. Ja jārunā par pārkāpumiem, tad pārkāpums var skatīties pēc izdoto rīkojumu skaita un piemēroto sodu skaita, tad arī šeit var teikt, ka trešā daļa no visām pārbaudēm noslēdzas rīkojumu izdošanu darba devējiem, tad ir konstatēta kaut kāda noteikta pārkāpuma, kas ir jānovērš un inspektors tie izdod rīkojumu. Jāsaka, ka pēdējos gados rīkojumu skaits samazinās, taču nedaudz pieaug šo piemērot administratīvo sodu skaits transporta nozares uzņēmumiem. Tie ir aptuveni piektajai daļai pārbaudīto uzņēmumu, piektā daļa pārbaužu beidzas ar piemēru administratīvo sodu, bet tas nav nekas specifisks tieši transporta nozarē, tas ir raksturīgs vispār Valsts darba inspekcijas pēdējā laika rezultātiem, kas samazinās rīkojumu skaits, bet palielinās piemērot administratīvo sodu skaitu. Ja jārunā par tādu problēmu darba tirgu kā nereģistrētā nodarbinātība, tad jāsaka, ka transporta nozarē tas nav aktuāli. Jautāju kolēģim, viņi transporta nozares uzņēmumu nereģistrētu nodarbināto cilvēku skaits nav tik liels, lai pat šo nozari būtu pirmajās piecās vietās no vispār no nozariem, kas visvairāk nodarbina nereģistrētu šīs personas. Tas ir skaidrojums ar šīm darba atpūtas laikiem, tahogramām un tamlīdzīgi. Es domāju, ka līdz ar to, kāpēc tas nav aktuāli. Ja runājam par pārkāpumiem, kas visbiežāk ir sastopams, tad visvairāk ir sastopams darba samaksas jautājumi, viss, kas ir saistīts darba braucienu, izdevuma apmaksu, ar komandējumu, naudu, izmaksu. Tas ir visbiežākais, kas arī izriet no nozares specifikas. Ja par darba aizsardzību runājam, tad problēmas ir tipiskās, kas ir Latvijā sastopamas, netiek novērtēti darba vidas riski vai netiek ievēroti normatīvu aktu prasības par darba vidas risku novērtēšanu. Ir trūkumi apmācībā darba aizsardzībā, kas ir vairāk specifiski, tas ir, kad ir pārkāpumi kompetento institūciju piesaistē, proti netiek ievērotas tas, kad ir jāpiesaist kompetentā institūcija vai jānodarbina darba aizsardzības speciālisti ar attiecīgu izglītību, un otrs, tas ir obligāto veselības pārbaužu neveikšana. Tas ir, tie ir galvenie pārkāpumi, kas ir vērojami šajā nozarē. Teicu jau, ka 2013. Gadā bija tematiskā pārbaude, tad šogad ņemot vērā to, ka pieaug nelaimes gadījumu skaits, ir stabili izplatīta šī saroslimība šajā nozarē. Mēs izlēmām veikt atkal tematisko pārbaudi transporta nozarē. Pagaidām dati mums ir par 145 uzņēmumiem pārbaudītiem, jo pēdējā laika tendence ir tāda, ka uzņēmumi nenāk uz Valsts darba inspekciju, neuzrāda dokumentus inspektoriem, un šie pārbaudes veikšana ir apgrūtināta, un līdz ar to šie dati par tiem pārbaudēm, kas ir noslēgušās vai ir ceļā uz noslēgumu. Tātad varam konstatēt to, ka ir vairāk kā pusei pārbaudīto uzņēmumu ir izsniegts rīkojums par noteiktiem darba aizsardzības pārkāpumiem, kas ir jānovērš noteiktā termiņā. Vienā rīkojumā ir
vairāk kā 4 pārkāpumi, tātad neteiksim, ka inspektori ir bijuši sīkumaini, viņi ir skatījušies, viņi ir atraduši ne tikai vienu pārkāpumu, viņi ir atraduši vairākus pārkāpumus, tātad šis rīkojums nav formāls, šis rīkojums, var teikt, ir pēc būtības. Sodi gan ir mazas, un tas tematiskās pārbaudēs vispār ir raksturīgi, ka mēs sodus pārāk bieži nepiemērojam. Protams, ja nav bīstama situācija, bet vairāk tieši izējām uz to, kad ļaujam darba devējiem sakārto darba vidi un novēršos pārkāpumus. Tā kā tas ir par šī gada tematiskās pārbaudes tieši rezultātiem, kas ir skaitļu ziņā. Turmākajos slaidos es parādīšu tās problēmas, kas ir redzams nozarē, kas visbiežāk ir sastopams kādas nepilnības. Tātad pirmā ir par darba aizsardzības speciālistu neatbilstošu izglītību. Nav tik ļoti bieži izplatīts vairs, ka nav darba aizsardzības speciālistu. To darba devējs sapratuši, ka šādam speciālistam ir jābūt, ja šis darba devējs ir nodarbina kaut vienu personu. Taču vēl klibo šis jautājums par to, ka šim speciālistam jābūt ar noteikti izglītības līmeni. Visbiežākie uzņēmums ir visdesmit, ja nav piesaistīts kompetento institūciju, tad principā pastāv tikai viens variants, cilvēkam jābūt ar augstāko izglītību. Tur vairs nederē šī pamatlīmeņa zināšana, un ļoti bieži darba devēji šo nosacījumu neievēro. Tā kā, protams, salīdzinot 13. Gada pārbaudi, šie dati ir uzlabojušies, taču joprojām vairāk kā piektajā daļā uzņēmuma nav šī darba aizsardzības speciālists ar atbilstošu izglītību. Tā kā tas ir jāņem vērā darba devējiem. Otrs ir par darbības risku novērtēšanu. Protams, pārkāpumu ziņā šie ministra kabineta noteikumi ir paši populārākie. Protams, arī šī tematiskā pārbauda nav nekāds izņēmums. Ja riskus pēdējā laikā jau vairāk sāk novērtēt, aptuveni piektajā daļā uzņēmuma vairs nav darba vidas, konstatēts, ka nav šo darba vidas risku vai viņš netiek regulāri pārskatīts un atjaunots, tad mēs pamanām citu problēmu, netiek veikt darba vidas risku mērījumu. Un transporta nozarē, kā Ivars iepriekš minēja, ir šie riski, un viena no tādām ir vibrācija. Un vibrācija ir viena no populārākajām aroslimībām transporta nozarē. Un ja netiek veikti šie mērījumi, tātad ir grūti izstrādāt adekvātus preventīvos pasākumus, lai varētu novērst iespējamu aroslimību nākotnē. Tāpēc šie mērījumi būtu jāveic. Protams, vienmēr darba devējs saka, man ir jauna mašīna, es paskatos tehniskajā dokumentācijā, tur viss ir kārtībā. Jā, tur viss ir kārtībā, bet viņi mēra savādāk šo vibrāciju, viņi mēra laboratorijas apstākļos. Tas nav dabiskie apstākļi, kad brauc pa mežu vai pa bruģētu ceļu. Tie nav jūsu šoferu braukšanas paradumi, kas arī ļoti mēdz atšķirties. Tā kā tas viss ietekmē šo vibrācijas līmeni, kas ir jāņem vērā. Un līdz ar to, tad vismaz vienreiz šī vibrācija ir jāpamēra, jo noteikumi arī pieļauj, ja noteikts līmeņus nepāršanies, tad vibrācija vairs var nemērīt. Kas vēl ir svarīgi? Vēl ir svarīgi atcerēties to, ja nav veikti mērījumi, katru gadu ir jāveic obligātā veselības pārbauda. Vai visos uzņēmumos šo ievēro? Protams, ka nē. Tātad netiek veikti nemērījumi, netiek veikti katru gadu obligātā veselības pārbauda, un tad mēs varam domāt, kas ar šiem cilvēkiem varētu notikt nākotnē no aroslimību viedokļa. Vēl viena, varētu teikt, problēma, ko mēs redzam, tas, ka darbības riska novērtēšanā netiek iesaistīti nodarbinātie. Nav jēgas riskus novērtēt formāli, neaprunāties ar tiem darbiniekiem, jo, kā rāda arī labās prakses uzņēmuma tajā pašā zelta ķiverē, tas, ka tiek iesaistīti darbinieki, ir ļoti liels plus un ir ļoti nepieciešams, jo darba aizsardzības speciālists nekad nezinās visu, un to vajag arī atcerēties, lai cik izglītots un pieredzes bagāts viņš būtu. Bet darbinieki jums pateiks to, ko jūs neieraudzīsiet, un darbinieki pateiks arī to, kā to risināt. Viņiem ļoti labas idejas ļoti bieži ir. Viņi ir tehniski cilvēki, ko jūs nekad neizdomāsiet, bet viņi atradīs risinājumu no tiem pašiem, varbūt, resursiem, kas ir uzņēmumā. Tā kā tas ir normatīva akta prasa iesaistīt nodarbinātos, tas ir tīri arī praktiski jēga tam visam. Nākamais, ko mēs skatāmies,
un pievēršam ļoti lielu uzmanību, tas ir riska novērtējums atbilst faktiskajiem apstākļiem darba vietās. Vēl atkārtošu šo frāzi, ka nav jēgas formāli novērtēt riskus. Ir svarīgi ņemt vērā visus riska faktors, kas nodarbinātos var ietekmēt, un, jo šie faktori var miedarboties, un mēs nekad nezinām, kāds būs iznākums pēc šīs miedarbības. Un mēs redzam to, ka ļoti bieži darba devēji un darba aizsardzības speciālisti, kas novērtē šos riskus, aizmirst to, ka šoferi var celt smagumus, tātad šis netiek novērtēts. Ir kaut kāda remonta darba, kur tiek izmantots noteikts ķimikālijas, tas arī netiek ņemts vērā, un tālāk projām. Uz šādi sasumējās šie riska faktori, kas netiek novērtēti, un iznākums var būt nedaudz savādāks, nekā mums pašreizējais riska vērtējums rāda. Tā kā arī šo vajag atcerēties, kad ir jānovērtē visi riska faktori, kas ir iespējami darba vidē, nevis tikai galvenie, ko acīm redzami, piemēram, piespiedu darba pozu. Par veselības pārbaudēm. Es teiktu, ka šī ir viena no svarīgākajām problēmām transporta nozarē, bet transporta nozare nav tāda viena, kur tikai būtu raksturīgs, ka neveic obligātās veselības pārbaudes. Es teiktu, šī problēma pastāv visām nozarēm, kur ir vēl kāda medicīniskā pārbauda jāveic. Gan pārtikas ražošanā ir šīs saucamās sanitārās grāmatiņas, šoferiem ir šīs šoferu pārbaudes, līdz ar to darba devēji un darbinieki ļoti bieži neatšķir šo atšķirību starp obligāto veselības pārbaudu un šo medicīnisko šoferu medicīnisko apskati. Un tādējādi mēs arī skaidrojam, kāpēc šis cipars, kas nav veicis obligāto veselības pārbaudi, ir tik liels. Tā kā, tas ir jāatceras, ka tās ir divas dažādas pārbaudes, un šai pārbaudē ir mērķis pārbaudīt darbinieku veselības stāvokli, vai viņš nav pasliktinājies, vai darbvides kaitīgie riska faktori negatīvi neietekmē veselību, vai neattīstās arodslimība, un saulaicīgi, ja arī šī arodslimība ir sākus attīstīties, tad saulaicīgi veikt preventīvus pasākumus, lai šis stāvoklis nepasliktinātos. Ņemot vērā gan parasto, ja tā drīkst teikt, ceļus nelaimes gadījumu statistiku, gan tā saucamo dabīgo nāvju skaitu darba vietās, mēs šogad arī iekļāvām anketā, it kā no normatīva aktu viedokļa, neobligātu pasākumu veselības veicināšanas uzvedības maiņas pasākumu uzņēmumā. Tas nav obligāti, bet ir uzņēmumi, kas to dara, un mēs konstatējam, ka tie ir 46% uzņēmumu Latvijā, kas ir padomājuši nedaudz ārpus normatīva aktu viedokļa un ir veikuši kādas noteiktas veselības veicināšanas vai uzvedības maiņas aktivitātes. Mēs redzam un nelaimes gadījumu statistikas, ka ļoti daudz ir ceļu satiksmes negadījumiem varbūt daudz un dažādi cēloņi, tas nav mūsu uzdevums tos noskaidrot, bet viens no cēloņiem ir šoferu uzvedību uz ceļa. Un mēs pajautājām darba devējiem, vai ir nodrošināta bezroku brīvroku sistēma, piemēram, lai šoferis, kuram, protams, ir savas personīgās darīšanas, braukšanas laikā un tam līdzīgi jākārto, vai viņš var droši runāt par mobilo telefonu, nevis mēģināt stūrēt, runāt par telefonu, varbūt vēl paēst un padzert kafiju tā laikā, vai ir šādi pasākumi veikt. Tas pats veselības veicināšana. Cilvēki mirst darba vietās un mirst arvien vairāk. Vai darba devējs ir veicis kādas pasākumas, kas aicinātu cilvēkiem nedaudz savādāk padomāt par savu veselību un varbūt nedaudz uzlabot savu paradumu maiņu, piemēram, pret smēķēšanas aktivitātes. Ir uzņēmumi, kuri ir aizlieguši smēķēt savās kabīnēs. Ir uzņēmumi, kuri, ja viens šoferis ir nesmēķētājs, tad viņam pārnieku uzliek arī nesmēķētāji, nevis tādu, kurš viņu pakļaus pasīvai smēķēšanai. Ir pretsmēķēšanas bonusi. Piemaks, ja netiek smēķēts. Protams, ļoti izplatīts ir sporta spēles, dažādas arī fiziskās aktivitātes, iespējas, tas pats novus. Pirmā anketa, ko šajā kampaņā aizpildīja, bija šī veselības veicināšana, bija norādīta makšķerēšana. Sākumā tas likās smieklīgi, bet patiesībā tas nav nekas tāds smieklīgs vai nepareizs, jo ir psiho-emocionālie riski, un makšķerēšana ir laiks, ko var pavadīt pie dabas savā kompānijā, atpūsties, padomāt varbūt par kaut ko citu.
nomierināties, un kāpēc nē, arī šādi var veicināt. Nu jā, jāstāv kājās, bet tā ir pozas maiņa atkal. Nu, tā kā, nu jā, tā kā dažādi var vērtēt, un šie piemēri no uzņēmumiem Latvijā strādājušiem, kuri nevienmēr ir ļoti finansiāli nodrošināti, arī mazie uzņēmumi, arī viņiem ir šie pasākumi. Protams, viens ir izstāstīt, otrs ir parādīt, ko mēs redzam tematiskās pārbaudēs, un šis ir stāsts par to, ko arī Ivars iepriekš minēja par ķīmiskajiem riskiem, par eļļu maiņām. Ja kreisajā pusē mēs redzam ķīmiskā vielu maisījumu sakārtot saimniecību, tad labajā pusē nu, nedaudz savādāks parādās spilvas spaiņi. Ir šīs 5 litru pudeles, ir arī alkoholisko dzērienu pudeli, diez kas tur ir bijis un kādā sakarā viņi tur ir parādījusies darba vietā. Tā kā arī uzņēmumu izpratni par lietu kārtību ir ļoti dažādi, ko mēs redzam arī uzņēmumos. Tālāk ir remontbedres, es vēlāk stāstīšu par nelaimes gadījumiem, arī notiek nelaimes gadījumi. Tātad, situācija uzņēmumos, remonta bedres netiek izmantotas, nav ne nosaktas. Vienai vismaz ir signāla krāsojums, kas brīdina, ka tur ir šķērslis vai iespējams iekris. Tā kā arī šāda situācija ir. Un šeit arī kārtība uzņēmumā. Pēc bildēm ir redzams, ka neviens no uzņēmumiem nav šī darbnīca nav ekskluzīvi izremontēta un ekskluzīvām iekārtām, bet kāda ir kārtība uzņēmumos? Ja vienā gadījumā arī skapī viss ir sakārtots, tad otrā gadījumā, es nezinu, vai tas, kurš to meklēs, kaut ko tur varēs atrast. Tā kā arī tas ir atšķirības uzņēmumos, ko redz inspektori. Tā kā es noslēdzu pašreiz par pārbaudēm, ko mēs konstatējam, turpinu par nelaimes gadījumiem valstī. Tad nelaimes gadījumi vispār ir tendence pieaugšanas skaitam. Mēs to saistam gan ar ekonomikas atveseļošanos, gan ar reģistrācijas uzlabojumiem, jo pamatā jau pieaug uz nesmago nelaimes gadījumu rēķina šis skaits. Samazinās smago nelaimes gadījumu skaits, bet, diemžēl, pieauga letālo nelaimes gadījumu skaits. Pagājušajā gadā bija 41 letālais nelaimes gadījums Latvijā. Ļoti palielinājās šis skaits, un pašreiz pēc datiem pēdējiem mēs jau esam apsteiguši ne tikai Igauniju, bet arī Lietuvu. Tad mums ir visvairāk letālo nelaimes gadījumu 100 tūkstošiem iedzīvotājiem. Runājam par transportu nozari, tad aptuveni 7-8% no kopējā nelaimes gadījumu īpatsvaru veido tieši šīs nozarē notikušie nelaimes gadījumi. Par sadalījumu, kā jau es teicu, stabila nozare un arī nav būtisku izrāvienu vai būtisku samazinājumu. Ja mēs runājam vispārīgi ar vienu izņēmumu, ja mēs runājam par letāliem nelaimes gadījumiem, tur gan pagājušajā gadā bija 9 letālie nelaimes gadījumi un transporta nozare bija gotpilnā pirmā vietā Latvijā pēc letālo nelaimes gadījumu skaita salīdzinot ar citām nozarēm. Tā kā ir bīstama nozare. Ir daudz dažādu faktoru, un jāsaka uzreiz, ka 60% no letālajiem nelaimes gadījumiem transporta nozarē notiek ceļu satiksmes negadījumu rezultātā. Tā kā vēl vienreiz ir iemesls padomāt par uzvedības maiņu, par pasākumiem, aprunāties ar saviem šoferiem, kā viņi brauc, jo mēs nevaram ietekmēt ne ceļu stāvokli Latvijā, ne trešo personu uzvedību, bet mēs varam ietekmēt savus darbiniekus. Tas runājot par letālajiem nelaimes gadījumiem. Un smagiem nelaimes gadījumi ir otrajā vietā Latvijā, tā kā bīstama nozara, ko pierāda arī nelaimes gadījumu statistika. Kā mēs vēl rādam šo statistiku inspekcijā, tas ir pēc stāža. Ja parasti ir jāuzmana jaunie darbinieki, tas ir līdz gadam, tad transporta nozarē jāuzman visu vecumu darbinieki, visu stāžu darbinieki, ja tā drīkst izteikties, jo šis sadalījums ir ļoti līdzīgs gan līdz vienam gadam nostrādājušiem, gan līdz 10 gadiem nostrādājušiem. Tā kā pastiprināt kontroli ne tikai pār jaunajiem, bet jāskatās arī, ko dara vecie, pieredze bagātie, kur visu zina labāk, nereti.
Tālāk par cēloņiem. Vairāk kā pusi nelaimes gadījumu notiek cilvēciskā faktora rezultātā. Tas ir neuzmanība, darba aizsardzības instrukcija neievērošana, bet ir divi cēloņi, kas ir ļoti specifiski tieši šai nozarei. Tie ir vardarbības izraisīti, jo ir darbs ar klientiem, šoferiem, taksometra vadītājiem, un otrs ir ceļu satiksmes negadījumi. Jāsaka tā, ka tie nelaimes gadījumi, kuru cēlons ceļu satiksmes negadījums un vardarbība pieaug, kas varētu arī parādīt mūsu tendenci sabiedrībā, ka paliek cilvēki arvien agresīvāki, neuzmanīgāki, paviršāki. To mēs redzam arī pēc nelaimes gadījumu statistikas. Parasti arī Valsts darba inspekcija piedāvā šādus statistikas attēlojumu kā vidējo portretu un vidējo portretu tieši nelaimes gadījumā bojā gājuši. Un varbūt tās tie, kas strādā transporta nozarē, tematiskās pārbaudes laikā saņēma šo vidējo portretu. Tātad bojā gājušais visbiežāk būs vīrietis, kas arī nozares specifika, jo vairāk ir vīriešu nekā sieviešu, vismaz acīm redzami. Vecums 51 gads, stāžs 2,5 gadu, protams, profesija loģiski krāvas automobiļu vadītājs. Nelaimes gadījums visbiežāk noticis ceturtdienā līdz pusdienas laikam, tātad savs nogurums jau ir uzkrājies, vairāk kā pusnedēļa ir nostrādāta, tā kā arī to jārēķinās, un nelaimes gadījums visbiežāk noticis ārzemēs. Vēlāk parādīšu nelaimes gadījumu karti, kur jūs varat redzēt, cik ļoti daudz dažādās vietās notiek nelaimes gadījumi ar transporta nozarē strādājošiem cilvēkiem. Par dabīgajām nāvēm. Kas ir dabīgā nāve? Tas ir, mēs lietām darba inspekcijā šādu jēdzienu, tas, ka cilvēks nomirs darba vietā, tas nav darba vietas riska faktora iedarbības rezultāts, un ka viņš nomirs savu saslimšanu dēļ. Visbiežāk tā ir sirds asinsvadu saslimšana, un transporta nozare ir pirmajā vietā arī pēc dabīgajām nāvēm. Pagājuši gadu bija 7 cilvēki, kas nomira darba vietā, šogad jau ir 5. Protams, tas ir skaidrojums arī ar to pašu jau daudzkārt piesaukto nozares specifiku, ka sēdošs darbs, pēdam pie stūras, dzeram kafiju, lai neaizmigtu, protams, veselības paradumi, kustēties negribās, jo ir nogurums. Tas viss sasumējās un rezultējas ar šo sirds asinsvadu slimību visbiežāk, no kuras cilvēks arī nomirst. Tā kā vēl vienreiz es vēlētos uzsvērt arī šo veselības veicināšanas atpūtas, igadējo atvaļinājumu izņemšanas nozīmi, ka cilvēks ir atpūties. Cilvēks ir zina, ko viņš nodara, ja viņš ēd pie stūres kārtējumu sviestmaizi, nevis izvēlas citu ēdienu un tam līdzīgi to, jūs kā darba devējs varat arī viņam izskaidrot. Tā ir arī labā prakse. Ja ir vidējais portrets, tad 47 gadi šim cilvēkam ir, kas nomirs darba vietā vidēji. Tas ir tas laiks, kad, protams, sāk parādīties visas veselības problēmas, tas, cik daudz mēs esam darījuši savas veselības labā vai nu sliktā vai nu labā nozīmē. Tā kā, obligātā veselības pārbauda ir veikta vairāk kā pusei darbinieku. Protams, ir jāatceras, ka obligātā veselības pārbauda, protams, ir medicīniskās pārbaudes, kas ir jāveic regulāri, bet obligātā veselības pārbauda ir vēl viens veids, kā šo cilvēku, visbiežāk vīrieti, kurš no ārstiem bēg, ir dabūt pie ārsta, lai vismaz asinsspiedienu pamēra un uztais asins analīzi. Vismaz var parādīties arī šādā veidā, konstatēt kaut kādas problēmas un nosūtīt pie ģimenes ārsta, lai cilvēks konsultējas tālāk un skatās, kas notiek ar viņu veselību. Tālāk ir daži nelaimes gadījumi piemēri. Pirmais, paslīdēšana paklupšana, visbiežākais nelaimes gadījumu notikšanas mehānismus Latvijā. Tāpat kā visā Eiropā, arī šī nozara nav savādāk. Tad pirmais ir piemērs ar sardzi, kura pusē 12. Vēra vaļā teritorijas vārts lielais autobusu. Virs vārtiem bija izvietots mākslīgais apgaismojums. Nelaimes gadījums noticis aprīlī. Sardze, varot vārts, aizķērās aiz akmeņa un nokrita uz kreiso sānu un vairs nevarēja piecelties. Un slimnīcā tika konstatēta smaga veselības traucējumi.
cēlonis, ko inspektors konstatēja, ir nepietiekama uzmanība. Taču ir jāatceras, ka ir arī citi cēloņi, par kuriem der padomāt šo nelaimes gadījumu kontekstā, un viens no tiem ir segums, uz ko norādīja pat cietusi, ka visa teritorija nobērta ar akmeņiem. Aiz jebkura akmens var aizķerties, un pakristi tīpaši ir nepiemērota apava. Otrs arī ir par paslīdēšanu pakupšanu, šeit vairāk ir nokrišana. Automobīļu vadītājs pirms gulētiešanas bija savas darīšanas, izkāpa no automašīnas. Kāpjot ārā no automašīnas kabīnas un liekot kājas otrā pakāpienu, viņš paslīdēja un nokrita uz asfaltu. Un slimnīcā arī tika konstatēts smagu veselības traucējumu. Cēlons aktā ir norādīts, kā paslīdēšana no automašīnas kāpšļa, taču ir jādomā arī par šādiem apstākļiem. Tas bija februāris, iespējams bija nedaudz mitrs vai slidens, kāda bija apava cilvēkam kājās, cik viņš pats bija uzmanīgs un tam līdzīgi. Nākamais ir piemērs arī, kas notiek šat tad, par kāpņu lietošanu kravas automobiļu vadītājiem. Tad bija jāuzkrauk krava ar dēļiem un tā jānogādās Holandē. Automobiļu vadītājs iepriekš bija atbrīvojis tentu, atvēris bortu, noņēmis bortu dēlīšus. Pēc kravas iekraušanas vadītājs šo bortu aizvēra, sastiprināja siksnas, kravu ar siksnām un sāka likt atpakaļ bortu dēlīšus. Pēc darbdevējas stāstītā viņam ir jāizmanto speciāls āķis, lai šos dēļus atpakaļ salikt savās vietās, bet šie dēļi bija biezāki, viņš vairs viņu nevarēja izmantot. Tāpēc viņš izmantoja pārvietojumās kāpnes un tika izmantot šīs alumīnija kāpnes, un brīdī, kad kravas kastē tika likta otrā borta dēlīša rinda, abas rokas un abas rokas pacels pēkšņi, ka šīs kāpnes sāk slīdēt un vadītājs nokrita no 2 metru augstuma uz muguras uz asfaltu. Protams, smagi veselības traucējumi, un cēlonis tika noteikts kā nepietiekama apmācība veicot iekraušanas darbus. Tātad darba devējs nekur nebija noteikts, kā šoferim ir jāveic šī kravas nostiprināšana. Protams, arī tika norādīts aktā, ka tika izmantots neatbilstošas kāpnes konkrētajiem darbiem. Un šeit ir arī fotogrāfija, lai labāk var iedomāties, kādas kāpnes tika izmantotas un kā izskatījās šī krava. Nākamais ir šis piemērs par vardarbību pret darbinieku, tad taksometra vadītāja, pulkstens 8 uzņēma klienta, 2 līdzbraucējiem, kuri tika nogādāti norādītāja galamērķī. Pēc klienta lūguma tika uzņemti vēl citi pasažieri. Ap 20:00 klients sāk kļūt agresīvs un piedraudēja ar nazi. Taksometra vadītāji mēģināja pasažieru uzsākt sarunas, taču neveiksmīgi. Klients kļuva vēl agresīvāks un pavērsa nazi pret taksometra vadītāju, lika viņai pārstāties pasažieru pusē. Klients piesēdās pie stūrs un uzsāka braucienu uz Daugavpils virzienā. Lai izvairītos no dzīvības apdraudējuma, taksometra vadītāji izlies no braucošas automašīnas. Un veselības traucējumi, protams, smagi, cēlons ir vardarbība. Un palasot arī citu šos nelaimes gadījumu piemērus, viņi tiešām nevienmēr ir smieklīgi, viņi ir ļoti bēdīgi, ko līdzcilvēki veic par šiem darbiniekiem arī tad, kad viņiem mēģina palīdzēt. Tātad nākamais piemērs ir par remontdarbu veikšanu. Ko es šeit vēlētos uzsvērt? Mums šatad gadās gadījumi, kad tiek metinātas šīs benzīna bākas, degvielas tvertnes, mašīnām tiek ar šķiltuvām ieskatās degvielas bākā, un notiek šajā nelaimes gadījums, šis arī ir letālais nelaimes gadījums piemērs, kur vilcēja automobīļu vadītājs iedarbina automašīnu, konstatēja tehnisku problēmu. Proti, automašīnas kabinē nedarbojas autonomā apkuri, kuras darbību nodrošina no degvielas bākas pienākošā dīzeļa degviela. Minētās tehniskās problēmas novēršanai tika izmantots elektriskais tehniskais fēns, ko tika sildīta degvielas bākas caurulīte, lai atjaunotu šo degvielas padevi. Apkuras sistēmas degvielas padevas caurulīte bija izskrūvēta un tā vietā beidojās degvielas tvaiku eksplozija, uz brīdi uzliesmoja.
šī uzliesmoja atklāt uguns un no degvielas bākas izšlācās dīzeļdegviela. Cietušais guva apdegumus, no kuriem vēlāk slimnīcā mira. Un cēloņi, protams, ir lietots nepiemērots vai neatļauts darba metodas, nevienot darba aizsardzības instrukcijai, jo darba devējs bija noteicis tehniski, ja ir problēmas ar tehniku, tad ir jāveic atbilstošs remonts, un nekādā gadījumā nedrīkst sildīt degvielas tvertnes, jo rezultāts, protams, ir šāds. Vēl viens, tas ir arī piemērs, ko es stāstīju pirms 2 gadiem seminārā par transporta nozari, tad darbs remontbedrē. Visbiežāk būs nelaimes gadījumi, kas saistīta ar iekrišanu šajās remontbedrēs, bet šis ir darbs remontbedrē, kur autobuss atradās bremžu stenda ruļiem, konstatējot, kreisās puses bremzes darbojās slikti, auto aslēdznieks iekāpa remontbedrē. Dzinējumu darbojoties, viņš pabāza galvas ar bremžu stendu un autobuss ar reaktīvo stieni. Autobusa priekšējā pusē sāk lēnām laisties uz leju. Cietušajam tika saspiesti galvas ar autobusa reaktīvo stienu un bremžu stendu. Tad cēloņi pielietots neatļauts darba metodas, darba veikšana remontbedrē neizslēdzot autobusa dzinēju, nodarbinātam nav veikta instruktāža. Darba vietā uzraudzības trūkums, jo gluži vienkārši šis remonta mehānisms bija alkoholreibumā. Viņš šo darbu promils, es gan ne jums nepateikšu, bet darba veica diezgan stingrā alkoholreibumā. Tāpēc varbūt arī tā drosme bija tik liela izpildīt šo darbu šādā veidā. Tātad vēl par nelaimes gadījumu karti, pieejams mūsu mājaslapā, saita arī ir iekupēta, kur var palasīt arī dabīgo nāvi aprakstus īsā veidā, kādi ir un arī citu nelaimes gadījumu aprakstus, lai paskatītos, cik daudz un dažādi šie nelaimes gadījumi mēdz būt. Tātad secinājumi par nozari, tātad pārvaršu rezultāti liecina, ka nedaudz situācija transporta nozarē uzlabojas, ja mēs skatāmies no tematisko pārbaužu konstatējumiem, jo projām tiek jauktas šoferi pārbaudes ar obligātām veselības pārbaudēm, riska faktoru mērījumi netiek veikti pietiekami, galvenais nelaimes gadījums cēlons ceļa satiksmes negadījums, bet būtiska problēma ir arī darbvietu nāves darba vietā, raksturīga nelaimes gadījums sadalījums, atkarībā no darba stāža līdzīgs, tieši gan jaunie darbinieki, gan pieredzes bagātie, un diezgan tipiski nelaimes gadījumi piemēri – paslīdēšana paklupšanā, vardarbība, remontdarbi, krāva apkalpošana, dažādi šķidrumi iedzešana, kur piemēri es gan nevienu neminēju, bet tur ir dažādi nezināmām putelēm, nezināmas krāsas, nezināmas dzēriens tiek iedzerts dažādos grūtos rītos un tam līdzīgi. Tātad mūsu visi sociālie portāli, kur var meklēt informāciju, kur var zvanīt, sekot līdz aktualitātēm. Tātad teikšu jums paldies par uzmanību.